Re, viss ēters ir te! Artūrs Skutelis ir viens no Latvijas zināmākajiem hip-hop māksliniekiem, urbānais dzejnieks, kura mūzikā sajauc dažādi stili. Pagājušā gada nogalē tika izdots albums Lavīna, un šo piekdienu koncertzālē Palladium mākslinieks svinēs debijas albuma Money Meet un savas muzikālās darbības 10 gadi. Un šobrīd Ainārs Artūrs Skutelis atvainojas, pievienojies mums uz sarunu. Labrīt, Artūr! Labrīt! Kāds Ainārs noteikti piemin šorīt, ne? Noteikti, jā. Jā, bet mums tad ir Artūrs Skutelis un muzikālās darbības 10 gadi. Noteikti nozīmīgs laiks tev. Kā tas sākās ar kādām idejām tad pirms 10 gadiem nāca pie saviem klausītājiem? Sākās ar to, ka bija vēlēšanās pašizteikties. Es to laik biju vēl salīdzinoši jauns, tagad es arī vēl esmu salīdzinoši jauns, bet tajā laikā prasmju nebija tik daudz, cik šobrīd, un es meklēju kādu izpausmes formu, atradu hip-hop mūziku, rap mūziku, man ļoti patika, un es sāku rakstīt, sāku pārrakstīt, un tā es tā kāds 10 gadus jau rakstu un pārrakstu. Kā īsti ir, latviešu valoda ir pateicīga savu domu izklāstīšanai tieši hip-hop žanrā? Es domāju, ka noteikti. Es domāju, ka jebkura valoda piedāvā tikai noteikts robežas un MC's, nu ne tikai noteikts robežas, bet arī noteikts robežas un jebkurš MC's, hip-hop izpildītājs, viņš mēģina tikt līdz šīs valodas robežām, varbūt reizēm pārkāpt pāri un nu, darboties tādā neizpētītā teritorijā. Tā, bet tas, nozīmē, nu tiešām, lai tā pīstam izteiktos, tai valodai ir jābūt ļoti bagātai un ļoti dziļai. Kā latviešu valodai? Jā, nu kā latviešu valodai, bet vai ir kādi īpaši arī paņēmieni, kā tu valodu bagātināt? Nu, protams, vienmēr jau var radīt jaunvārdus, kā savulaik radīja, un joprojām rada latviešu literāti, latviešu dzejnieki. Pašmā hip-hop mākslinieki lielākoties meklē kaut ko pārņemtu no angļu vai krievu valodas, bet ne tikai. Un es domāju, ka tā ir tāda nu, sintēze, simbioze, tur ļoti grūti pateikt, kas beigās no tā ieies valodā, kas ātri aizies no valodas. Pašam ir gadījies kādu jaunu vārdu radīt? Grūti pateikt. Es mēģinu, ziniet, kā valodā ir lietas, kas ļoti pielīp runātājiem. Viena no tādām lietām ir, tad, kad tu aizstāji kādu anglicismu savu piedāvājumu, es esmu saviem draugiem paziņām pielipinājis OK vietā lietot labsir. Labsir. Jā. Valoda noteikti ir viens no tiem galvenajiem faktoriem, kā hip-hop mākslinieks uzrunā klausītāju. Nu, kādi vēl tie rīki ir tavā pārziņā, lai sasniegtu šo klausītāju? Mm. Lai sasniegtu klausītāju. Nu, es domāju, ka hip-hop mūzika tomēr ir arī mūzika, ne tikai tas darbs ar valodu, ne tikai rečitējums, bet arī dažādie muzikālie motīvi, pavadījumi un tam līdzīgi. Un tas arī ļoti efektīvs rīks, kā uzrunāt, kā ievilināt klausītāju savā mūzikā. Par albumu Lavīna. Tas ir Jā. Jaunākais no veikumiem. Jā. Cik saspringts bija darbs tieši, lai šis albums tā? Ļoti dīvains bija šis darbs, jo es sākotnēji Lavīnu biju iecerējis kā singlus, kas tiek izdot, tātad visi skendarbi tiek izdot kā singlu pa vienam, un tad tas tiek apkopots albumā. Man likās, ka tā būs daudz vienkāršāk, jo līdz Lavīnai es biju ierakstījis pāris ierakstus, kas ir visnotaļ konceptuāli ļoti sarežģīti, un es gribēju kaut ko vienkāršāk, bet beigās sanāca tā, ka Lavīna ir viens no maniem sarežģītākajiem ierakstiem. Vēl sarežģītā. Neko nespēju ar to iesākt. Jā, bet, nu, tad... Ir tas, kāds badmotīvs arī, tas, tāds kopīgais, jo... Nu, šim, es saprotu, šim albumam, ja sākumā ar domu, ka tas būs singles, nu, tā kā... Kaut kā jāsliek visu kopā. Visu saliek vienkārši, bet, jā, tas ir viens no sarežģītākajiem darbiem, kas līdz šim paveikts, tad... Kas ir tas vienojošais diedziņš, kas caurauž to visu? Nu, vienojošais diedziņš ir mēģinājums neaizmirst vai mēģinājums atcerēties. Albuma centrā ir tie mehānismi, kas nodarbojas, kas ir saistīti ar cilvēka prāta darbību, cilvēka spēju atcerēties, saglabāt informāciju, atcerēt informāciju.
tie būtiskie motīvi man, bet albuma sižetā tur ir stāsts par cilvēku, kuram ir amnēzija, kurš neko neatcerās, un tad viņš, ieejot mūzikā, ir spējīgs kaut ko no savas pieredzes atminēties. Vairāk kārt esi ticis nominēts un arī saņēmis vairākas mūzikas balvas. Konkurence liela hip-hop mākslinieku pasaulē? Es uz to tā neskatos. Man mūzika nav sporta sacensības. Reizēm balvas tiek piešķirtas un tad ir ļoti jauki. Reizēm netiek, tad arī nav slikti. Priecājos par kolēģiem. Bet konkurence ir atkal tas, kas, nu, tā kā, man liekas, spiež to kvalitāti celt, latiņu celt augstāk. Jā, bet es nekad neesmu skatījies uz konkurenci, kā, nu, uz balvām, kā uz konkurences rādītāju. Konkurence, tāda veselīga konkurence, varbūt, piemēram, ierakstu studijā, kad ir, teiksim, trīs MC, trīs reperi, un viens uzraksta, un otrs noklausās, kā viens ir uzrakstījis, un domā, es gribu uzrakstīt labāk, vēl labāk. Un trešais noklausās pirmo un otro, un viņš grib uzrakstīt vēl labāk. Tāda konkurence ir veselīga. Runājot par balvām, tas, man šķiet, ir sekundāri. Bet no atzinība ir patīkama noteikti. Un, ja runājam par šīs nedēļas to lielu koncertu jubilējas, nu noteikti vēl ir daudz mazie darbiņi, kas ir jāizdara, bet no kopumā kāds gaidām šis koncerts? Gaidāms, iespaidīgs, ar vienotu stāstu. Mēs esam katrai dziesmai sagatavojuši, ja negluži video klipu, tad visai iespaidīgs vizualizācijas. Un es parasti uzstājos kā mūzīts, kurš piedāvā mūziku, un ar to arī viss beidzas. Šoreiz tas būs audio, vizuāls un visādi citādi pieejams piedzīvojums klausītājiem. Tik liela ir kompānija, kas strādā pie šī koncerta? Tā, ļaujiet man padomāt. Nu, simtos cilvēku, tas nav, bet tie desmitiem cilvēki, jā, kopumā. Būs arī kādi viesmākslinieki? Būs vairāk īpašie viesi, mani draugi, bet es līdz koncertam viņu vārdus neatklāju. Saglabājam intrigu? Jā. Tātad atlikdoties uz koncertu, lai arī uzzinātu, kādu viesmākslinieku būs skatūs. Jā, tas ir ļoti labs iemesls, lai aiziet uz koncertu. Un, protams, tur arī Artūrs Skutelis būs.